Re, viss ēters ir te. Trīs. Orķestra Rīga 50. Jubilejas koncerti Doma baznīcā ļaus iepazīties arī ar dedzīgiem jaunās paudzes diriģentiem. Arī pats orķestra mākslinieckais vadītājs Valdis Butāns piestāv jauno paudzē. Bet debija 23. augusta koncertā būs diriģentam Artūram Oskaram Mitravicam. Jāsaka, tas patiešām bija ļoti patīkams pārsteigums. Un sevišķi izdzirdot, kas ir paredzēts programmā, es tiešām nevaru iedomāties patiesībā vēl iedvesmojošāk patiesībā programmu, ar ko tā teikt debitēt. Mēs vienmēr meklējam arī kādu foršu jaunu sadarbību, un es domāju, ka šī reize būs, zinot arī tavu tā cītību un dedzību un arī tādu pozitīvo pieeju. Es domāju, ka tā būs forši vēl viens pakāpienis. Koncertam no Bacha līdz Stravinskim 16. augustā Valdis Butāns kopā ar orķestru un ērģelnieci Larisu Bulavu atskaņos pasaules mūzikas pērles. Starp tām Richarda Strausa serenāde, Hindemita simfonija, arī Stravinska ugunsputnes. Komponists ar lielu vārdu, kurš uzdrošinājies tam laikam jaunam sastāvam rakstīt, turklāt ļoti to izdarījis ļoti tehniski un no kompozīcijas viedokļa ļoti profesionāli un vienkārši atkār divi interesanti. Klausītājiem tas būs interesanti, kā šāda tipa mūzika izskan tieši pūtēja orķestra izpildījumā, un es uzdrošinos teikt, ka viņi ir ļoti, ļoti veiksmīgi pārlikti. Jaunais diriģents Artūrs Oskars Mitravics par piedāvājumu 23. augusta koncertā atskaņot Mendelsona un Mahlera opusus ir lēmis pārņemts. Sapnis sāk piepildīties, un ar draudzīgu bijību gaida tikšanos ar orķestra Rīga mūziķiem. Ērģelniece Ilze Reini un dziedātāja Richarda Milleru. Tā praksa zemē nemēta aizkoši, bet līdz ar to arī tas ir tiešām psiholoģis sarežģīt vienkārši gatavoties tam un apzināties, ka tiešām visi šie pieredzējušie mūziķi būs mēģinājumā un skatīsies. Šie tu lielie komponisti, Mahlers, Strauss, kas gan šajā programmā neskanēs, bet Vāgners tas kaut kā šobrīd ir sevišķi aktuāli. Bet iedziļinoties, protams, arī Sensāns partitūrā, es tiešām nevaru sagaidīt, kā tas izskanēs Rīgas domā. 16. augustā domā orķestras Rīga aicinus koncertu no Bacha līdz Stravinskim. Bet 23. augustā uz koncertu no Mendelsona līdz Mahleram. Ilze Strenga, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.